Labrīt, pareizs laiks 7 un tūlīt jau 1 minūte. Šorīt neliels mākoņu daudzums vietām valsts austrumos sīki nokrišņi un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no -1 līdz +1, +3 grādiem Kurzemes rietumu piekrastē. Bet jau šobrīd sāk pastiprināties rietumu, ziemeļu rietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas piekrastē līdz 10-11 metriem sekundē un dienā vējš pastiprināsies līdz 10-16 metriem sekundē. Dienā mākoņi šodien būs vairāk, vien brīžiem debesis skaidrosies un jau dienas gaitā ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt valsts austrumos, slapja sniega un sniega veidā, bet spēcīgāki nokrišņi ir gaidāmi vakarpusē un naktī uz sestdienu, un tad jau valsts lielāko teritoriju aptvers snīgšana un brīžiem arī putināšana, jo pastiprināsies ziemeļrietumu vējš. Gaisa temperatūra dienas laikā Kurzemē un valsts centrālajā daļā +4, +5 grādi, Vidzemē un Latgalē +1, +2. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, gaisa temperatūra +2 grādi. Vēl dienas pirmajā pusē Rīgā debesis skaidrosies, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies, un vakarpusē arī Rīgā ir gaidāmi nokrišņi gan slapja sniega, gan sniega veidā. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +3, +4 grādiem, bet jārēķinās, ka arī Rīgā pastiprināsies.